Augstgadājumie semināra dalībnieki, cienījamās dalībnieces. Jāsaka, tik tiešām vispirms paldies Latvijas Energo, energoefektivitātes centram par ielūgumu. Un jāizsaka arī izbrīns un pateicība, ka jūs tik plašā lokā esat šeit pulcējušies. Šinī gripas laikā gribētos tādu līdzību sākt, ka universitātē par ventilāciju mēs runājam veselu semestri, vēl vienu semestri mēs runājam par gaisa kondicionēšanu. Parasti šādos semināros man pieaicina, kad 20 minūtēs vai šoreiz ir ļoti veiksmīgi divreiz 40 minūtēs, ir visas tās problēmas jāizklāst un viss jāatrisina. Tas ir gluži, kā mēs aizējam pie ārsta un arī gribam, lai viņš mūs tā uzreiz iedo kaut kādu špricīti vai kaut kādu tabletīti un uz sitienu izārstē. Cilvēki ir ļoti dažādi, slimību ir ļoti daudz, līdzīgi ir ar ēkām. Ēku ir bezgala daudz, visdažādākās ēkas. Un arī tās slimības šinīs ēkās ir visdažādākās, kas attiecās uz ventilāciju un gaisa kondicionēšanu. Līdz ar to ir laikam naivi iedomāties, ka es tagad 40 minūtēs vai divreiz 40 minūtēs visu atrisināšu, izārstēšu. Tā droši vien nevarēs notikt, bez tam jāņem vērā, ka jums galvās ir, kādam no jums ir jūsu privāta māja vai kā man, piemēram, manas ģimenes lauku māja, ja, un tās problēmas, kas ir tai lauku mājā, kāds noteikti eksploatēs lidotavu, kāds peldbaseinu, kāds koncertzāli, kāds lielu biroju ēku, ja, respektīvi, arī tas skats uz to, ko mēs te apskatīsim, ir tāds izejot no jūsu konkrētās problēmas, Tādēļ vispārināt būs droši vien diezgan grūti. Nu lūk, tātad par slimām ēkām ir sarakstīts grāmatas, te viņas ir redzams, to sauc par sick building sindromu. Tas ir, ka ēkā ir nepietiekama ventilācija un attiecīgi šo ēku tad nodēvē par slimu ēku, jo cilvēki tur nevar ne veiksmīgi strādāt, neveiksmīgi atpūsties, nevar eksistēt. Kādēļ tāda uzmanība koncentrēta uz šo jautājumu? Es šo attēlu rādu jau, manuprāt, kāds 10 gadus, tāpēc, ka Eiropā bija izveidota tāda darba grupa numurs 16, ja, kura sastādīja tur ziņojumu numuru 24 par ventilāciju, iekštelpu gaisa kvalitāti un racionālu enerģijas izmantošanu. Un tas satraukums Eiropā radās tādēļ, ka, kā jūs redzat, trešo daļu enerģijas, viņi bija konstatējuši no statistikas datiem, ka trešo daļu enerģijas attīstītās valsts tērē, lai kaut ko ražotu, trešo daļu enerģijas, lai to, ko saražojuši vai paši sevi transportētu, un atlikušie 40% vai, piemēram, Lielbritānija apgalvo, ka 50% enerģijas tiek tērēts ēkās. Un pusi, tātad viņi uzskata, ka pusi no šīs enerģijas noēda tieši iekštelpu gaisa kvalitātes nodrošināšanu. Man nāk pārmetumi, cik ilgi tu var rādīt vienu un to pašu bildi gadiem ilgi. Ja? Es vakar apskatījos piedošanu. Jūs varētu vai nu nofotografēt vai norakstīt šo te saiti. Šo saiti, un tas ir vienīgais, kas jums būtu jāpierakst. Tādēļ, ka uz servera ir gan šī prezentācija, gan arī grāmatas. Gan arī tur ir ielikts, varbūt var teikt, pirātisks kopijas dažām vērtīga literatūra, un to jūs no šīs saites varēsiet iegūt uz savu datoru un lasīt un lietot. Es atvainojos, ka tas man bija sākumā jāpasaka, vai mums vajadzēja to uzkopēt uz kādas no tām lapiņām, bet to mēs, diemžēl, neizdarījām.
Varbūt es beigās vēlreiz uzlikšu to attēlu. Un, a, un tas arī būs pieejams Latvenergo energoefektīvi. Nu jā, tad līdz ar to, laikam kāds nospied tieši tajā brīdī, kad es, jūs tur atradīsiet arī šo grāmatu. Enerģijas efektivitātes prasības ēku normatīvos. Ja? Un, un šeit šinī grāmatai pavisam svaigi, lūk šāds pīrāks, kur ir aptuveni tas pats, tikai tās ēkas ir saskaldītas individuālās ēkas un, un komerciālās ēkas un citas, respektīvi transports, transports ir 30%, ražošana 30% un atlikušie atkal 40% ir ēkās. Tādēļ arī tāda uzmanība nu, ir enerģijas patēriņiem ēkās un enerģijas patēriņiem gaisa vides nodrošināšanai. Lai tās ēkas netaptu slimas, tad man ļoti patīk un jūs varat arī tajā PDF prezentācijā, ko jūs atradīsit serverī, jūs varat uz šīm saitēm uzklikšķināt un atvērsies tās mājas labs, no kurām es esmu ņēmis to informāciju. Man ļoti iepatikās šis arhitektu biroja tāds teksts, ja, ko kāds no viņiem, iespējams, tas Hertz Langs ir uzrakstījis. Ka ēka var tapt veiksmīga tikai tad, ja tiek nodrošināta šī te sinerģija, sinerģijas starp visiem speciālistiem. Mums te ir arhitekti. Viens atzinās, respektīvi, visvairāk tas būtu šī uzmanība jāvērš tieši arhitektiem uz to, ka vajadzētu nodrošināt šo te sinerģiju starp arhitektu, konstruktoru, būvniecības fizikas speciālistu, mechanical, electrical, tas ir tieši tas, pa ko mēs runājam. Es atvainojos. Lūk, apkura, ventilācija un gaisa kondicionēšana. Tad vēl seko kvalitātes kontrola un ilgtspējības novērtēšana, un gala beigās var iznākt, ka tas nemaz nemaksā dārgāk, lai radītu energoefektīvu un veiksmīgu ēku, kur cilvēki jūtās labi un, un var gan veiksmīgi strādāt, gan atpūsties. Bez zināšanām to panākt nevar, tādēļ, protams, vislielākais zināšanu krājums ir mūsu civilizācijā ir radīts Amerikā. Amerikas apkures ventilācijas un gaisa kondicionēšanas inženieru asociācija, vai society, no asociācija, ir izveidojis tādu rokas grāmatu, kura sastāv no četrām grāmatām. Tas ir pamatzināšanas, fundamentals, sistēmas un iekārtas, pielietojums un atsevišķi amerikāņi ir izdalījuši saldēšanas tehniku. Mūsu bibliotekā, mūsu firmas bibliotekā ir šīs četras grāmatas un es palūdzu, lai kāds no kolēģiem paņem viņas rokās un lai jūs redzat, ka tas ir kādi 25 centimetri, tāds krājums, kur katru gadu viena no šīm grāmatām iznāk no jauna. Dārgas grāmatas, bet man pa pārsteigumu, piemēram, Beļģijā, lasot lekcijas studenti, lieto šādas grāmatas, un es arī toreiz brīnījos, kā viņiem pietiek naudas. Izrādās, attīstīto valsts speciālisti, protams, katru gadu atkal iegādājās tas grāmatas, un vecās viņi nodod daļa, nodod Amazon.com un tur pārdod par relatīvi lētu naudu. Tādēļ zināšanas iegūt vispār ir iespējams. Google Books jūs varat klikšķināt un atrast, kad ir pat skanētas grāmatas, kur var uzreiz viņas ir pieejamas jau internetā. Nu, piemēram, apkurs ventilācijas un gaisa kondicionēšanas sistēmu projektēšanas rokas grāmata, šo sistēmu nu,
apkalpošanas servisa rokasgrāmata. Tiem, kam nav, ir pieejama krievu valoda, tad pavisam ir labi, jo jāsaka, ka Krievijas tirgus ir tik liels, ka viņiem ir izdevīgi tulkot jaunākās grāmatas, kas iznāk rietumos, līdz ar to caur šo te firmu Merion stabu ielā jūs varat iegādāties relatīvi daudz lētāk un caur krievu valodu jums kļūst pieejama, piemēram, pirmrindas informācija no attīstītajām valstīm, kas ir varbūt oriģināli valodā ir franču vai vācu vai angļu, bet te viņas ir bieži vien tulkotas un relatīvi pa niecīgu samaksu. Līdzīgi ir šis te dīvainā vieta Lord Narodu Ru, kur kādi es viņu sauc par lunatiki, fanatiki, ja? Skanē iekšā jaunākās grāmatas, kā viņi tiek galā ar autoru tiesību uzraudzību, man ir grūti pateikt, bet gadiem ilgi tur atrodas ļoti vērtīga literatūra, kur ar vienu taustiņu nospiešanu jūs damonet uz savu datoru. Vēl ir ļoti interesanta vietne, kur gluži pa velti var iegūt informāciju pa ļoti plašām tehnikas nozarēm. Tas ir, es esmu serfojis šeit pa apkuri ventilācija gaisa kondicionēšana, bet engineeringtoolbox.com atkal ar vienu taustiņu spiedienu jūs piekļūstat pie tabulām, formulām, ļoti interesantām lietām, kas jūs kurā mirklī var ieinteresēt. Nu lūk, bet tā visa ir teorija, un mūsu vācu kolēģi no Menergas, viņi saka tā, ka teorija ir tad, kad visi visu zin, tas ir plēš kreklu uz krūtīm un saka, es tur visu zinu un es visu māku un es te projektēju jau gadu desmitiem, bet nekas īsti nestrādā. Un šinī nozarē tik tiešām tas ir ļoti, ļoti raksturīga parādība. Iemesls mēs varbūt, es tagad gribu teikt, ka zināšana trūkums, bet lielā daļā gadījuma tas ir finanses trūkums, tas ir vienkārši klienti neiegulda pietiekoši daudz naudas, lai taptu veiksmīgas sistēmas. Bet nu tā ir. Teorija ir, bet praksē nekas īsti nestrādā. Nu un tādēļ vācieši saka, un mūsu firmas strādā pēc tāda principa, ka viss funkcionē praksē, bet īsti neviens nezin kā, ja? Kāpēc, ja? Nu, lūk, tādēļ, protams, ieilgušas izglītības prioritātes apstākļos, kur 20 vai vairāk gadus Latvijā ir ieilgusi izglītības prioritāte, protams, savu ģimeni pabarot ar profesoru atalgojumu nevar. Ja? Tādēļ pirms 20 gadiem man bija tas gods un tā laime izveidot tādu firmu Lafivents, kura tagad ir pārtapus par firmu apvienību, un tā lapiņa jums ir pieejama gan te tajās izdales materiālos, gan uz serveru, tā kā jūs te varēsit atkal klikšķināt uz tām saitēm un pastīties, ar ko tad šīs firmas elpo, kā viņas dzīvo. Mans bijušais students Uldis Pelīte tagad ir tapis par profesoru, par manu kolēģi un ļoti, ļoti veiksmīgi vada šo te projektēšanas firmu O3FM inženieru birojs. Ko es gribēju jums uzsvērt? Ļoti svarīgi ir, ja notiek objektu projektēšana, tad būtu ļoti svarīgi lietot failu menedžmentu. Tādēļ, ka bez failu menedžmenta apmainīties ar e-pastiem, tur sūtīt rasējums turpu šurpu, un tad kāds saka, es to neesmu saņēmis, es to neesmu redzējis, tas mūsdienās galīgi nav vairs pareizā prakse. Tādēļ es vēršu uzmanību, ka šī firma nodrošina failu menedžmentu, sapulču protokolu menedžmentu. Līdzīgi jāsaka, ka mēs jau esam gatavi analizēt objektus, pirms viņi vispār ir uzprojektēti. Dīvaini, ļoti dīvaini, bet pieprasījumi pēc tāda produkta nav. Lai gan tuvojās vai varētu teikt, jau ir pienācis laiks, kad projektētājiem vai būniekam tiks
līgumā jau ierakstīts, ka viņam ir jāgarantē attiecīgas kilovat stundas uz kvadrātmetru, tas ir jāuzprojektē un jāuzbūvē tā ēka, kas iekļaujās šinīs te prasībās, ka tērē konkrētu enerģijas daudzumu vai bez gala daudzi tapušas tagad tādi termini kā almost zero energy building, gandrīz nulles enerģijas mājas, nulles enerģijas mājas. Nu, respektīvi, mums jābūt gataviem, ka klienti rakstīs mums iekšā līgumā, ka tai ēkai jābūt ar tādu enerģijas ekonomijas pakāpi. Ja? Tādēļ ir ļoti dīvaini, ka ne tie klienti, ne tie projektētāji faktiski nereaģē uz to, ka varētu analizēt šīs ēkas pirms viņas ir tapušas, bet pieprasījums šim pakalpojumam, nu, atklāt sakot, viņa nemaz nav, ja? Neviens viņas analizēt pirms tam, nu, tā kā nepasūta to. Nākošais, ko es gribētu vērst jūs uzmanību uz to, kas notiek ar normatīvo bāzi. Ministrijas kapacitāte, acīm redzot, ir tik niecīga un tik lēna darbība, ka faktiski normatīviem parādās klāt 15. Gads, ja, un nekas īsti jēdzīgs tur izdarīts tajā vai drīzāk otrādi. Ja. Tas normatīvs varbūt pat ir sačakarēts nekā bija iepriekšējais. Nu, piemēram, šinī te norobežojošo konstrukciju siltumtehnikā parādījās U vērtības sienām pieprasītā 0,18, kas ir aizvietojusi iepriekšējā LBN-ā 0,3. Nu, tad kā mēs rekonstruēsim tās ēkas, kā mēs būvēsim jaunas ēkas, īsti nav skaidrs, jo mums tur tad ir jākabina klāt 100 mm vietā 200 mm vates slānis un kā to pie tām knapi kopā turošām mājām, kas lielpaneļu būvniecības ēkām un tādām, kas knapi kopā turās, kā mēs tur kabināsim klāt, lai atbilstu, jo būvniecības uzraudzības birojs, protams, sekos rūpīgi līdzi, lai visi projekti tiktu projektēt atbilstoši normatīviem un visi tiktu būvēts atbilstoši normatīviem. Tādēļ tas ir tāds diezgan dīvaini ir šī situācija. Un šeit arī, šeit jau ir punkts 14, ka ēkas aprēķina siltuma zunduma koeficients nedrīkst pārsniegt normatīvo vērtību. Nu, tas ir respektīvi jau tas spiediens uz to, ka ēkām jābūt ar attiecīgu energoefektivitātes pakāpi, jau tiek izdarīts jā, no normatīvas puses, un tādēļ vienaldzīgi pret to attiekties, nu, galīgi mēs nedrīkstam. Nu, strādājuši mēs esam, un tā pieredze, ko es varu nodot gan universitātēs, gan tagad jums, ir ļoti plaša, tas ir ar praktiski visiem lielākajiem arhitektu birojiem, ir strādāts rekonstruējami objekti, jaunbūvējami, īstenotas jau jaunbūves ir ledus hāles, tai skaitā Krievijas federācijā, slimnicas iegūst pamazām līdzekļus no Eiropas fondiem, lai rekonstruētu ventilācijas sistēmas. Nu, un ja jūs uzklikšķināt uz šo vietni www.lafivents.lv, tad jūs iegūstat informāciju, kas ir sabūvēts, tātad atkal, ja tas ir izbūvēts Rīgas biržas ēka vai RBS Skals biroja ēka vai universitāšu jaunās ēkas, gan Daugavpilī, gan Latvijas universitātes jaunā ēka, gan Amerikas vēstniecība, gan Nacionālā biblioteka, par ko būtu īpaša saruna, vienīgais mēs nevaram šodien visu iekļaut šinīs 40 minūtēs. Nu, lūk, tas viss tiek darīts apstākļos, ka arhitekti, divi vadošie arhitekti savā laikā man uzdeva tādu jautājumu. Cik ilgi jūs projektēsit un būvēsit tos socialistiskos milzīgos skārda gaisa vadus?
Un man abos tais gadījumos nācās atbildēt, ka gaisa vada izmērs nu nekā nav atkarīgs no politiskās iekārtas valstī. Ja? Bet tāds ir priekšstats. Līdzīgi ir par tehniskajām telpām. Ļoti bieži tiek uzdots jautājums, cik lielas būs jūsu iekārtas, cik lielas būs tās ventilācijas iekārtas. Nu, te tās gaišas zilais tās iekārtas, ja? Bet mēs aizmirstam, ka tajā ventilācijas vai gaisa kondicionēšanas iekārtē jāpaņem piesārņotais gaiss no telpām, jāizmet viņš ārā, jāpaņem svaigais gaiss no ārā, jāapstrādā viņš, jāfiltrē, jāsild, jādzesē, jāmitrina vai jāsausina. Un jāpadod uz telpām, respektīvi šī te apsaiste, lūk, tā ir tā kas aizņem to vietu. Praksē top tādas ventilācijas kameras, kur praktiski Jānis Zants, piemēram, neļaus man kaut ko samelot, viņš ikdienā var apstiprināt, ja, ka mūsu montieri strādā atkāpjoties uz apakaļ, tā kā kaut kādā zemūdenē vai kosmiskajā kuģī, ja. Tātad samontē visas sistēmas tā, ka viņām tur vairs klāt nevarēs tikt. Nu, lūk, un tad atnākam mēs, un mēs sakam, ka ir kaut kāds ekodizaina direktīva. Un mani kolēģi tūlīt pastāstīs sīkāk par to. Visticamāk, parīt man ir jāstāsta par to arhitekta savienībā. Visticamāk, ka cilvēki sagaida, ka kāds pateiks, ka ekodizaina, ka tas ir kaut kas dabisks un ka nekas vairs nav vajadzīgs un ka var vienkārši atvērt logu un nekas vairs nav vajadzīgs. Ja? Bet ir tieši pretēji, un to izklāstīs mūsu mani kolēģi, bet tā būtība, galvenā būtība, kas ir jāizprot gan ēku projektētājiem, arhitektiem, gan būvniekiem, ka tehnisko telpu izmēri, līdz ar šo ekodizainu pieaugs, tādēļ, ka prasības pret ventilācijas tehnikas, tehnoloģijas energoefektivitāti palielinās, līdz ar to arī šie te izmēri pieaug. Ja? Bet to jūs sīkāk dzirdēsit. Visticamāk, ka šī te Lielbritānijas inženieru, kur viņi man palika? Reku Srijā, ja. Šī te Lielbritānijas inženiera apvienība, un jūsu rīcībā ir nonākusi šī te grāmatiņa, kurā ir formulēts dažādi ēku projektēšanas īkšķa likumi, Rules of Thumb, viņa saucās tā grāmatiņa, īkšķa likumi, kur var aptuveni kaut ko jau nojaust, kādām jābūt šahtām, kādām jābūt tai skaitā, tehniskām telpām, ja, kas ir jārezervē ēkā tehnisko telpu vajadzībām. Visticamāk, kas sasakarā ar ekodizainu direktīvu, visticamāk būs šis te arī šie normatīvi jāpārstrādā vai šie standarti jāpārstrādā un jāuzlabo, jāpalielina šīs te platības. Bet, protams, vadīties no tā, var, piemēram, reku ir apkurei vēl telpu, gan telpas kvadrātmetri, gan telpas augstums, gan reku ir gaisa apstrādes tehnikai nepieciešamai telpu kvadrātmetri uz kubikmetru sekundē apmaināmā gaisa. Nu, respektīvi, ir virkne tādu aptuvenu rādītāju, kurus vajadzētu pielietot jau sākot objektu projektēt, jo tad, kad klients jau ir ieraudzījis savus kvadrātmetrus un sastādījis biznesa plānu, pēc tam no šiem te kvadrātmetriem kaut ko atņemt ir ārkārtīgi grūti vai pat neiespējami. No citiem vārdiem sakot, visu laiku ir jāpatur prātā tas, ka būvnieks būvē kubikmetrus, būvnieks prasa naudu par kubikmetriem, par ēkas kubikmetriem. Savukārt klients vēlās saņemt iespējami lielus kvadrātmetrus, un tā ir tā pretruna, kura valda, ja, un ja biznesa plāns ir sastādīts uz tādiem kvadrātmetriem, kas tiks izmantot, tad, protams, atkarot kaut kādu telpu tehniskām vajadzībām ir ļoti, ļoti grūti. Kas to visu varētu sakārtot? Tas ir projektēšanas uzdevums.
Es ļoti, ļoti gribētu vērst jūsu uzmanību uz to, ka šobrīd projektēšanas uzdevumi vai nu netop nemaz, vai viņi top ļoti primitīvi. Konflikts situācijas būvniecībā ir nepārtrauktas, ka tas, kuram ir uzbūvēts tas objekts, nav apmierināts ar to rezultātu, kas ir sasniegts. Un tad, protams, nākās braukt ekspertīzēs un mēģināt izšķirt šos te strīdus. Bet strīdu nevar izšķirt, jo nekas īsti nebija uzdots. Ja? Nu, klasisks piemērs ir Cēsu koncertzāli, kur... Žagar kungs grasās sūdzēt tiesā UPB ģenerālu uzņēmēju par to, kas viņam ir sabūvēts, ja? Bet, ka mēs paskatāmies projektēšanas uzdevumā, tad tur ir viena rindiņa, ka objektā jābūt gaisa kondicionēšanai. Pēc idejas var atķeksēt, ja? Tiesā neko nevar panākt, tāpēc, ka var atķeksēt. Ir, ja? Ir gaisa kondicionēšana. Nav reglamentēti nekādi gala mērķi, gala sasniegumi, kam tad tur jābūt tajā koncertzālē. Nu, šeit, nu, es domāju, man grūti pateikt, ar kādām cerībām jūs šeit esat pulcējušies un kāda ir jūsu, nu, tā teikt, ikdienas dzīve, ko jūs īsti darat, bet mums bieži uzdod jautājumu, jums taču tagad ir AutoCADs, kāpēc jums vajadzīja kaut kādi tur pusgads vai gads, lai projektētu kādu objektu, ja? Tad faktiski tā būtība jau ir tie savstarpējie saskaņojumi, jo AutoCADam var uzdot, un viņš sašvīkās to lapu dažu minūšu laikā krustu šķērsu, ja? Bet būtība jau ir tā, ka kāds projektē sprinklerus, kāds projektē apkuri, kāds projektē ūdensvadu kanalizāciju un kāds projektē ventilāciju, un respektīvi tam visam ir jāsaiet kopā, un tas viss ir jāsaskaņo, un tas prasa to laiku. Nākošā diskusija, protams, ir par specifikācijām un autoru atbildību. Tas ir tas, ka mūs spiež rakstīt vai analogs, nu tas ir kuriozi, tādēļ, ka praktiski analogu nemēdz būt. Ja man kāds saka, ka viņš var tieši tādu pašu iekārtu dabūt no cita ražotāja, kura ir divreiz lētāka, ja, tad es atvainojos tādu vai no tā firma, kas ražo to dargāko iekārtu, sen jau būtu bankrotējusi, ja tur pat blakus atrastos kāds, kas var tieši to pašu izdarīt divreiz lētāk, vai viņi būtu nolaiduši cenu. Ja? Tas nozīmē tāds jēdziens kā analogs un inženierim, lai garantētu gala rezultātu, nu, ir vispār diezgan muļķīgi. Ja? Ja viņš ir ieprojektējis tādu tehnoloģiju, tad tā tehnoloģija arī jālieto, un tad, viņi arī var, tad tas inženieris var garantēt to gala rezultātu. Un visbeidzot par LBN-iem. Gadiem ilgi neizdodās panākt to, lai LBN-os, lai normatīvos neparādītos standarti ar tādu tekstu, ka viņi tiek padarīti par obligātiem. Jo brīvā pasaulē standarti ir brīvprātīgi. Standartizācijas likumā tas skaidri rakstīts. Krievijā, mūsu bijušajā bolševiku sabiedrībā, tur bija gosti, kur pāršķirot lapas pusi, otrā pusē bija rakstīts, Nesabļuģeņie gosta, ka raica pa zakonu. Ja? Brīvā sabiedrībā tā nevar būt, tāpēc, ka ja standarts ir obligāts, tad viņš nobremzē vispār jebkādu attīstību. Un tādēļ standarti ir brīvprātīgi, bet mūsu valstī viņi pārtopa par obligātiem. Es paskatījos, kas notiek Krievijas federācijā, man pa lielu pārsteigumu, pat šī te, varētu teikt, totalitārā valsts arī iet pa tādu ceļu, ka normatīvus neļauj piesātināt ar kaut kādiem nu, risinājumiem vai kaut kādiem uzspiestām prasībām, kas nav saistīts ar cilvēku dzīvību, veselību vai īpašumu bojāšanu ar kaut kādiem tādiem kritiskām lietām. Pie mums arī, man par lielu pārsteigumu, tā, vienu mirklīti, man par lielu pārsteigumu, pie mums arī kaut kas jau attīstās, tātad uz serveri jums būs pieejams šis te konceptuālais ziņojums, kur ministra kabineta noteikuma numurs vēl nav piešķirts, jo tas ir projekts, par Latvijas nacionālās standartizācijas sistēmas pilnveidošanu.
Nu, tātad palasiet par laimi, pie mums arī beidzot ir atjēgušies, un tātad sāk domāt, kā standartus ietvert normatīvos ar citādiem formulējumiem, lai viņus nepadarītu par obligātiem. Lai gan projektētāji aprindās bieži vien ir otrādi. Projektētāji būtu traki laimīgi, ja viss būtu reglamentēts. Visas formulas, visas prasības, viss, respektīvi tas noņem atbildību no projektētāja. Viņš ir ievērojis visas prasības un atšujieties, ja tur tas tilts gāžās vai tas jumts iebrūk vai ventilācija nestrādā. Man viss ir atbilstoši tam, kā ir prasīts normatīvos. Tādēļ, protams, tā situācija bieži vien ir divdomīga. Ļoti palīdz projektēšanas uzdevumu sastādīšanas ziņā, ļoti palīdz tas, ka arhitekta savienība ir radījusi lūk projekta stadijas tādu standartu. Arī diskusija gāja, daudzi no arhitektiem gribēja to padarīt par normatīvu, bet izdevās tātad viņus pārliecināt, ka pareizāk būtu, ka tas ir standarts, jo nebūtu ne jebkuram objektam ir obligāti jāievēro visas tās prasības, kas ir izvirzītas šinī standartā. Tad standartu var pievienot līgumam ar atrunām, kad tādu punktu formulē savādāk, ko nevar izdarīt normatīvos. Nu, lūk, bet te ir viens smags punkts, ka būvniecības likumā ir skaidri formulēts, ka pasūtītājs ir atbildīgs par atbilstošu projektēšanas uzdevuma izstrādi. Līdz ar to, nu kā sanāk, projektētājam būtu jābūt ieinteresētam, lai būtu kvalitatīvs projektēšanas uzdevums, tāpēc, ka tad, kā es teicu, tajā konflikta situācijā ir vieglāk izšķirt to strīdu, vai bija tas uzdots vai nebija tas uzdots. Klientam iestāstīt, ka viņš faktiski ir ieinteresēts ieguldīt zināmas līdzekļus, lai tie cilvēki, tie speciālisti, kas būtu spējīgi sastādīt kvalitatīvu projektēšanas uzdevumu, to būtu izdarījuši un viņiem tiktu samaksāts, arī negrib saprast. Nu, tādēļ, ka faktiski liela daļa klientu jau vēlās uzbūvēt to ēku par to naudu, ko prasa projektētājs, ja? Viņš saka, cik man būs jāmaksā, es biju domājis par to uzbūvēt to ēku. Ja? Var sakot, nu šī lieta ir galīgi neatrisināta, ja ir kāds projektētāju pārstāvs, kas sēž pie apspriežu galda un tu mēģini viņam pabāzt zem rokas parakstīt projektēšanas uzdevumu, tad bieži vien viņš vienkārši kategoriski atsakās parakstīt, jo viņš baidās, ka viņš nebūs pietiekoši kompetents un parakstīsies zem kaut kā tādu, kas pēc tam radīs tālējošas sekas. Ja? Nu jā, bet projektēšanas uzdevums ir tas būtiskākais, kam būtu jātop. Nu lūk, un tad, ko es gribēju, jā, es jau sāku teikt, ka ministrijas kapacitāte ir vāja, tas ir respektīvi tāpa jaunais 15. Gada LBNs dzīvojamā ēka, publisko ēka, apkuru un ventilāciju, bet šeit parādījās joprojām šis te tehniskais ziņojums. Ja apskatāmies Eiropas datos, tad, protams, atcelts tas tehniskais ziņojums nav. Viņš tur ir internetā pieejams un viņš vēl eksistē par ventilācijas sistēmu projektēšanas kritērijiem. Bet tas ir tehniskais ziņojums, tas ir pirmsstandards, kurš tika radīts pirms tam, lai uz šīs bāzes radītu lūk šo te standartu 13.7.7.9. Tātad iegaumējiet šos te skaitļus, lietojiet šos skaitļus, tas ir nedzīvojamo ēku ventilācijas un gaisa kondicionēšanas sistēmu veiktspējas prasības. Tātad Eiropa ir apkopojuši šinī standartā visas prasības, kādām būtu jāatbilst ventilācijas un gaisa kondicionēšanas sistēmām ēkās. Kas ir apstiprinājums tam, ka tas ir ļoti veiksmīgs standarts? Apstiprinājums tam ir tas, ka Krievija nebūtu nav draudzīga Eiropas Savienībai. Man liekas, mēs to politiskā līmenī redzam ikdienu. Bet viņi ir paņēmuši šo standartu kā gostu, respektīvi, ja jūs uzklikšķināt internetā GOST 13.7.7.9, ka čaķi bez platna, ja? Tad
Tad uz jūsu datoru nonāks šis te standarts krievu valodā, tikai esiet drusciņu uzmanīgi sakarā ar to, ka tulkojums varbūt dažās vietās ir neprecīzs un labāk, protams, būtu lietot angļu versiju, angļu valodā to versiju. Ja? Jūsu pazemīgais kāps, Arturs Lešinskis, ir sastādījis lūk šādu te projektēšanas un esošu sistēmas ekspertīzes uzdevuma tādu, nu, tā kā domāšanas secību vai punktus, kas tur būtu jāietver un kam būtu jāseko līdzi. Praksē patreiz notiek tā, ka praksē mums, mēs ķeramies uzreiz pie 9. Punkta. Tas ir praksē pirmais jautājums ir, cik tās iekārtas maksās. Saprotiet, ja viss šis te pirms tam nav izdarīts, ja tas viss nav darīts vispār, tad kādu rezultātu no ventilācijas vispār var prasīt, ja tas vienīgais kritērijs ir faktiski, kas var lētāk. Ja? Nu, lūk, tādēļ es piedāvāju, man vēl ir kādas minūtes, jo vajadzīgs būs pārtraukums. Cikos pārtraukums? Nu, tad jau tūlīt arī būs, ja? Es piedāvāju tā, tad varbūt veltīt laiku un iziet punkts pa punktam, kam tad tur būtu jābūt ietvertam, ja? Projektēšanas uzdevumā būtu jāformulē un jāvienojas par telpu izmantošanas režīmiem un kādas vispār tur tehnoloģijas notiks taisa telpās. Nu, ļoti labi to var raksturot šīs... Šī punkta nozīme ar diviem projektiem, tas ar divām galējībām. Tad, kad mēs projektējām toreiz Parex banku, tagad viņa ir saucās cita dēle, kad mēs projektējām šo banku, ja, tad mūsu uzdevumā bija formulēts, lūk, šādi te plāni mums tika iedoti. Es nezinu, var saskatīt? Nu, es nezinu, telefonu centrāli 118 vai kaut kāds slēgtais numurs, kaut kas tam līdzīgs, ja? Nu, protams, ja projektēšanas uzdevumā tiek formulēts tāds darba vietu blīvums, kādu formulēja toreiz Parex bankas speciālisti pārstāvi, tad skaidrs, ka ventilācijas gaisa kondicionēšanas sistēmas iznāk nenormāli, nu, pārdabiski milzīgas un viņas vispār nelien iekšā tajā ēkā un tas nav vispār īstenojams. Ja? Otrs variants ir, kad Norvēģi pasūtīja viesnīcas Rīdzena rekonstrukcijas projektu. Tad notika otra galējība, kad uz jautājumu, kā projektēt konferenču telpas, jo jebkurā viesnīcā liela biznesa sastāvdaļa ir, protams, telpa izīrēšana konferencēm un tādām lietām. Un tad ir zināms, kad var izīrēt šīs telpas kā classroom tipa, var izīrēt... conference tipa, var izīrēt reception tipa. Un mums pa lielu pārsteigumu Norvēģi saka classroom tipa. Viņi projektēšanas uzdevumā formulē, ka klases veidā. Nu, tas ir, ka katram no jums būtu vēl arī galds. Ja? Nu, mums tas bija liels pārsteigums, tāpēc, ka, protams, ja tas tiktu projektēts conference tipa, tā kā mēs pašlaik šeit sēžam, tad cilvēku skaits tur dubultotos vai trīskāršotos. Ja tiktu projektēts reception, tas ir, kad vispār visas mēbeles tiek izvāktas ārā un cilvēkiem tiek iedotas šitādas te paplātītas, ja, ar glāzēm vai tāda tipa, ja, kur var uzkabināt glāzi un uz kvadrātmetru sastājās saspieduši elkoņus sānos pa 4 cilvēki, tad, protams, tā lieta ir pavisam savādāk. Ja tas viss tiek saprojektēts classroom, klases tipa, ja, tad, protams, pēc tam, kad viesnīca izīrēja tās telpas tādām reception variantām, ja, tad, protams, gaisa pietrūkst, dzesēšanas jaudas pietrūkst,
Nu, un, piemēram, šeit varētu kādreiz veltīt laiku kādā no semināriem par dzesēšanas tehnikas izvietošanu ēkās. Bet tad šis te vidējais variants, tas ir ļoti veiksmīgs variants, jo ārpus ēkas atrodas kaut kādas lielas dzesēšanas virsmas un kompresijas kondensācijas tā daļa dzesēšanas tehnikā ir ievietot tehniskajās telpās. Nu, tas izskatās apmēram lūk šādi, ka kaut kur pagrabā ir saucamais čillers un uz jumta ir kaut kādas tādas milzu virsmas. Un tad, protams, var ēku dzesēt tieši, to sauc pa free cooling. Tas ir, ja ārā ir pietiekami vēss, tad var dzesēt ēku ar to nu, vēsumu, kas ir ārā un nemaz nedarbināt šos te kompresors. Norvēģu toreiz teica, ka viesnica nav raksturīga ar dzesēšanas nepieciešamību vēsā laikā. Un viņiem ir taisnība. Bankas ir raksturīgas, slimnicas ir raksturīgas ar tādu pieprasījumu. Bet viesnīca nav tādu pieprasījumu, bet tagad, sakarā ar to, ka tajā konferenču telpās pietrūks dzesēšana, tad iznāk ārai vēsts laiks un jādarbina ir šie te jaudīgie kompresori, jo nav ieprojektēts šis te free coolings. Respektīvi, ko es gribu teikt? Es gribu teikt, ka tas telpu noslodzes vai telpu izmantošanas tehnoloģijas nozīmi nu nedrīkst novērtēt pa zemu, un tā ir viena no pirmām punktiem, kas ir projektēšanas uzdevumā jāformulē un abām pusēm jāparakst. Es skatos uz mani, skatās, ka es jau 5 minūtes notērēju no pārtraukuma. Turpinam, jā. Mīļie kolēģi, varbūt turpinam. Nākošais punkts, ko es piedāvāju apspriest, tas būtu, ka jābūt detalizētai informācijai par telpu ārējām norobežošām konstrukcijām, lai gan reku te Šuko pārstāvs Mārtiņš Lauzis, ja, ļoti labi zina to, ka diskusija par to, kādu fasādu lietos, ja, notiek līdz objekta būvniecības pēdējai kaut kādam brīdim liktenīgajam. Ja. Projektēšanas stadijā vēl galīgi nav zināms, kāda vispār būs. Kāda būs fasāde. Ēkām jābūt blīvām. To it kā, nu it kā mēs esam pieņēmuši jau, man šķiet. Lai gan patreiz mēs esam galvenokārt koncentrējušies uz to, ka ēkai jābūt labi izolētai. Bet piemirstam to, ka viņai, lai viņa būtu energoefektīva, Vienu mirklīti. Varbūt tieši labi, lai visi paspēja ienākt. Nu jā, un tādēļ, protams, ir atrodams ļoti daudz instrukcijas vai dažādi materiāli grāmatas par to, kā nodrošināt ēkas blīvumu un kur tieši ēka visbiežāk zaudē gaisu, kur šīs neblīvuma risks ir vislielākais. Protams, vienmēr jāpievērš uzmanību tam, ka ja kādā ēkā ir paredzēts izmantot atklātu uguni, nu tas ir kamīns vai tur krāsnes vai kaut kas tam līdzīgs, ka tad, protams, ir jāpārdomā, kur šīs degšanas procesam nepieciešamais gaiss radīsies tajā ēkā. Bet ēkām jābūt blīvām. Ja viņas ir neblīvas, tad, protams, uz viņām iedarbojās vējš, viņas ir kā siets, ja, un tad ne pa kādām inženieru, sistēmām vai kaut kādām energo taupīšanas pasākumiem faktiski runa nemaz vairs neiet. Tātad augstas ēkas vējš ietekmē vairāk, zemes apbūvētā teritorijā, kā mēs runājām, ja, apbūvētā teritorijā mazāk ietekmē, vējš pūš no dažādām pusēm, respektīvi pilnīgi neprognozējami, kur būs retinājums, kur būs virsspiediens. Ja kāds...
ja kāds piedāvā veidot kaut kādu veidināšanu ar atvērtiem logiem, tad, ja tā ir biroja ēka, tad uzreiz rodās, man parasti rodās jautājums, kā tad būs, ja pēkšņi atvērsies iekšējās durvis un neliels vējš nopūtīs visus papīrus no galda, ja? Var sakot, tai brīdī, kad rāda kaut ko tādu uz ekrāna, tad katram ir skaidrs, ja ziemā atvērs logu, tad augstais gaiss plūdīs iekšā, siltais gaiss centīsies izkļūt no telpas, un telpā kaut kur vidū eksistēs kāda neitrālā zona, kur būs ne virspiediens, ne retinājums. Ja? Kamēr runā par telpu, tikmēr katram tas ir skaidrs. Bet, ka ēkā darbojās tie paši fizikas likumi, ka ēka nekad pa vertikāli nav norobežota blīvi, ka arī ēkas apakšējā daļā eksistē retinājums un augšējā daļā virsspiediens, un ka šis grafiks ir atkarīgs no tā, kāda ir temperatūras starpība starp telpas gaisu un āra gaisu, tad, un ka kaut kur ir arī neitrālā zona, to visu tā kā piemirst. Ja? Lai gan tas ir pašsaprotam, un mūsu rietumu speciālisti to sauc par stack efektu, mēs sakam, tā ir dabiskā velkme, To var aprēķināt, kādus paskālus, kādu spiedienu starpību tas radīs. Ja temperatūra starpība ir lielāka, tad vilkme ir lielāka. Ja ēka ir augstāka, šī vilkme ir lielāka. Ja tā ir neliela augstuma ēka, tad šī parādība netraucē nodrošināt energoefektivitāti. Ja tā ir augsta ēka, tad tas notiek ļoti intensīvi un traucē. Ja iet runa par dabiskās ventilācijas kanāliem, tad Latvijas gāzes, nu, gāzes izmantošanas, gāzes pavārdu izmantošanas prasības pieprasa neregulējums restīts, bet pirmo stāvu iedzīvotāji nevar glābties no tā, kā ziemā kāda vilkma darbojās viņu kanālos un viņu līmē cietās restīts vai nomaina pret regulējumām. Savukārt augšējos stāvos atkal dabiskās ventilācijas veiktspēja tik niecīgi, jo šis augstums ir tik niecīgs, ka ir nepietiekama ventilācija. Var sakot, ja mēs turpinām būvēt neblīvas ēkas, tad vispār pa kaut kādu energoefektivitāti vispār runa pat nevar iet. Ja? Nu, lūk, to visi sapratuši, arī attīstītās valstīs, līdz ar to šis te jautājums par cenu, par ēkas eksploatācijas cenu, kas praktiski dubultojās, ja viņi ir neblīva, noved pie tā, ka rietumu valstīs un arī pie mums jau sāk pārbaudīt ēkas uz blīvuma klasi, vai viņi atbilst attiecīgam blīvumam, reku blowing door testi. Protams, neviens nepieprasa, lai ēka būtu tik blīva, ja, lai okeāna līmenim paceļoties mēs varētu turpināt te dzīvot ēkās, vai, piemēram, neviens vēl nav dzirdēts, ka kāds būtu noslīts savā ēkā sakarā ar ūdensvadu plīsumu, ja, kad ūdens nav ticis ārā. Tādas prasības netiek izvirzītas, ja, ka mēs te sēdēt restorānā un tur haizīvi speldēt garām. Ja. Protams, tiek prasīts kaut kādi kubikmetri stundā uz kvadrātmetru norobežojušās konstrukcijas, kas ir pieļaujums, ka noplūdīs no ēkas. Ja mēs radam attiecīgu retinājumu vai virsspiedienu tajā ēkā. Un, protams, tiek pārbaudītas arī publiskās ēkas, izskatās diezgan pabriesmīgi, izskatās gandrīz kā aviācijas dzinējs, tiek pievilkts pie ēkas un tiek viņa pārbaudīta uz blīvuma klasi. Kā jūs redzat, tad, piemēram, Lielbritānijā, ja iet runa par skolu, piemēram, ja 9 kubikmetri stundā uz kvadrātmetru pie 50 paskālu spiedienu starpības caur konstrukcijām noplūst, tad to uzskata par normālu praksi. Nu, ja 3 kubikmetri stundā, tad tā ir best practice, tā ir tā kā labākā prakse. Arī mūsu vecais normatīvs pieprasīja blīvuma ēks gaisa caurlaidības klasi. Lūk, jaunais arī pieprasa. Dažas valsts ir aizgājuši pa ļoti dīvainu ceļu, ka šeit dažu valstu normatīvos raksta ne vairāk par 3 kubikmetriem uz kvadrātmetru stundā
bet ne mazāk par, piemēram, 0,3. Ja? Tas ir vispār šokējoši. Acīm redzot, taču tie ir kaut kādi speciālisti, kas rada tos normatīvus rietumu valstīs, bet viņi laikam nestādās priekšā. Kā tad to objektu vispār nodot, ka, piemēram, ir uzbūvēta ēka, notiek blīvuma klases pārbaude, blīvuma pārbaude, un tagad tie veči saka, ir pa blīvu. Ja? Ir pa blīvu. Un tagad, ko tad tas būvnieks dara? Iet kāpņu telpā kaut kur augšējā stāvā, izurb divus caurumus. Ja? Un tagad viņš saka, bet tagad ir pa neblīvu. Ja? Tad viņš atkal jož augšā ar kožļa vienā aizlīmē ciet vienu caurumu. Nu, respektīvi, tās ir pilnīgas muļķības. Būvniekam ir jābūvē iespējami blīva ēka, un tad viņa jāapgādā ar atbilstošiem palīgi ierīcēm vai ventilācijas ierīcēm, kuras es arī te parādīšu. Gati, tas ir tavs slaids, es aizņēmos no tevis, es viņu izmantoju tādiem nolūkiem, ka ir vēl daži iemesli, kāpēc ēkai būtu jābūt blīvai. Tas ir ārā piesārņojums, kas ir nenoliedzami liels, jebkuram servisam var pajautāt, kādi izskatās filtri pārapdzīvotā pilsētā jau pēc nedēļas. Ja? Otrkārt, trokšņi, tas ir, kas ir jāņem vērā, ja mēs atveram, piemēram, logus vai ēka ir neblīva, tad traucē ārējie trokšņi, un Mārtiņš tikko man stāsta, ka ir Vācijā uz to liels arī uzmanība tiek vērsta, ja, kad fasāžu trokšņu izolācijas prasības aizvien palielinās. Ja. Un ziedputekšņi, sasodīts, mēs taču paliekam aizvien alerģiskāki, līdz ar to, ja mēs brīvi ļaujam ārā gaisam nokļūt telpās, tad potenciāli iznāk, ka daļa no darbiniekiem vispār nav darba spējīgi, ja, jo ziedputekšņi pavasarī var traucēt. Nu, lūk, un uz šīs bāzes rodas jautājums, kā tad ir ar logiem? Kā tad ir ar logiem? Protams, mēs visi vēlamies vērām uz logus. Protams, ja iet par runa par vienu ģimenes ēku, tad vispār nav diskusijas. Skaidrs, ka logiem jābūt vēramiem, lai tas cilvēks pats tad viņus virina ciet vaļā, kā viņš vēlās, jo faktiski, it kā varētu domāt, viņš ietekmē tikai savu maciņu, savu enerģijas patēriņu un savu budžetu. Bet, ja ņem vērā to, ka varbūt kāds ir parakstījies, ka tā ēka būs tik energoefektīva, tad es atvainojos, kā tad varēs pierādīt, vai viņš ir turējis visu ziemu logu vaļā, ja, un tā ēka tādēļ ir kļūst energoneefektīva. Vai projekta vaina ir kāda, ja? Ja iet runa par daudz dzīvokļu ēku, tad jau ir vēl sarežģītāk. Jo tad, ja tas viens cilvēks tur vaļā logu aizbrauc, piemēram, uz Lielbritāniju un atstāja vaļā logu, tad viņš ietekmē ne tikai sevi, bet jau arī blakus dzīvokļus, ja? Ļoti labs piemērs ir ventilācijas vecmeisters Juris Ķigurs man stāsta, ka viņam dēli dzīvoklī ir iebūvēta pieplūdes nosūtas ventilācija ar siltuma atgūšanu no izvadāmā no piesārņotā gaisa. Ja? Un viņam nav. Viņš virina logus ar sievu. Viņš saka, mums ir grafiks pie sienas, kuru dienu kurš dežūrē. Ja? Grafikā ir temperatūra režīmi. Tas ir reku, piemēram, temperatūras režīmi, kāda ir ārgaisa temperatūras, cik minūtēm ir jāatver loks, ja? Un viņš saka, mums tad ir pa ko pastrīdēties, jo mēs atnākam no veikala vai no pastaigas un konstatējam, ka loks ir palicis vaļā, ja? Un tad varam skatīties pie sarakstu, kurš tad šodien dežūrēja un attiecīgi izteikt pārmetumus vai sieva vīram vai vīrs sievai, ja? Un dēlam nav nekādu rūpju, viņam viss notiek vienīgā rūpi, protams, mainīt filtrus un zinām apkalpošanu, kas ir vajadzīga tām iekārtām. Līdzīgi uz šī zīmējuma bāzes var pastāstīt par skolām. Skolā notiek nosiltinātas sienas, nomainīti logi, un direktors ar šausmām konstatē, ka viņš vairs nevar samaksāt par siltumu. Siltuma patēriņi dubultojušies. Nu, pilnīgi loģiski.
Ja agrāk, nu, piemēram, manā skolā, kur es mācījos, bija šādi logi, starbrīdī visiem skolniekiem bija pienākums iziet ārā un viņi tika atvērti un izveidināta klase, tad tagad ir šādi logi, un viņus var ļoti ērti atvērt, un tā viņi arī visu pārējo laiku stāv vaļā. Ja? Tāpēc, ka cilvēki, protams, alkst svaigu gaisu. Ja loks ir verams, tad viņš arī tiek atvērts. Nu, pilnīgi loģiski. Ja? Aizmirst, ko es gribēju teikt. Es gribēju teikt, ka man pirmā lekcija, piemēram, fakultātē, es ieeju auditorijā pirmais savus kabeļus spraust un ko tur darīties. Ja? Un loks ir visu nakti bijis vaļā. Nu, citiem vārdiem sakot, ja ir vērams loks, ir pilnīgi skaidrs, kas viņu, kāds viņu atvērs. Nu, tas ir pilnīgi skaidrs. Bet kas viņu vērs ciet, kā lai to tad definē? Nu, un tad te vairāk tādi piemēri. Nu, piemēram, LMT ēka Rīgā, kur ir liels atrīs pa vidu, tātad viņa pa vertikāli ir ļoti savienota, lūk, šāda, jā, ar vertikāliem liftiem, ar tādiem balkoniņiem, jā. Un pēc nodošanas, kamēr nebija uzstādīts virpuļdurvis, šeit lauzās iekšā ārgaiss, milzīga masa ārgaiss. Nevar strādāt pirmajā zemākajā līmenī, ne sekretāris, kas tur strādā, ne apsardz dienas, neviens cilvēks tur nevar normāli strādāt, jo milzīga ārgaiss plūsma laužās iekšā ēkā. Un mēs braucam uz ekspertīzi. Un, protams, mūs ir izsaucis kāds no pēdējā stāva, ja, kāds cilvēks, atbildīgs cilvēks. Ja. Un ieejot viņu kabinetā, mēs redzam, ka viņam ir vaļā loks. Es saku, bet pa ko mēs runāsim? Viņš saka, nu mums tur laužās tas āra gaiss iekšā. Es saku, bet jums taču reku vaļā loks. Viņš saka, jā, man patīk, tas ir dzīvais gaiss. Un es saku, bet jūs tā nemanat, ka tas gaiss vispār iekšā nenāk, ka tajā loga kvadrātmetrā virmo tas gaiss, tas siltais gaiss no ēks pašlaik plūst ārā. Citiem vārdiem sakot, ja kaut kāds gaisa masa laužās iekšā, tad kaut kur tieši tādā pat apjomā viņi tiek ārā no ēks. Nu, tas taču ir elementāri skaidrs. Ja? Tātad, ja ēkā tiek turēti vaļā logi, tad ir naivi iedomāties, ka tā var pārvērsties par energoefektīvu ēku. Vai universāla veikals centrs, vecākās paaudzes, sirmās galvas, noteikti atcerās, ka šī ēkā bija astorija. Bija tāds restorāns, Māri, mēs 100 punktu atceramies, ka tur bija tāds restorāns. Ja? Tad, kad šo ēku projektēja pirmo rekonstrukcijas kārtu, tad restorānam tiek ieprojektēta gaisa apstrādes iekārta, viena iekārta, kas apkalpos visu šo te restorānu. Kad ēka iet uz nodošanu, visiem paliek skaidrs, kad uz restorānu pēdējā stāvā, ja nav kaut kāds, es nezinu, tur balkons ar skatu uz Vecrīgu, neviens nebrauks. Pirmais līmenis Vecrīgā pilns ar krogiem, kāpēc, lai kāds brauktu tur augšā pēdējā stāvā. Tādēļ šis restorāns pārtop par mazāku restorānu un treniņu zāli, kur cilvēki cilās svarus un mīs pedāļus. Ja? Bet iekārta ir viena. Nu, tad kādu tad gaisa temperatūru nodrošināt, kādu ieregulēt uz šo te gaisa apstrādes iekārtu? Nu, jebkurš loģiski uzreiz saprot tā, kā restorānam vajag. Tāpēc, ka ja sāks pūst iekšā šinī telpā tā, kā vajag tiem, kas tur min pedāļus, ja, tad restorānā vispār neviens nesēdēs, tāpēc, ka tur būs šausmīgi augsts. Ja. Nu, tad, ja pieskaņojās pie restorāna, tad šinīs telpās ir pa karstu un visi logi tiek atvērti vaļā un lejā tiek pieejas durvīm tiek uzstādīti visādi pūtēji. Ja, tur vienu brīdi bija tāda sajūta, ka vispār iekšā nevarēs tikt tajā veikalā, tāpēc, ka visādi gaisa aizskari, visādi pūtēji pūš tev ārā no tā veikala. Ja. Tātad cilvēki cīnās ar sekām, nevis ar cēloņiem. Ja ēks augšējā daļā stāv vaļā logi, tad skaidrs, ka apakšā būs milzīga problēma ar ielauzošu, iekšā plūstošo augsto ziemas gaisu. Nu, līdzīgs piedzīvojums ir ar Ford centru Skanstes ielā, kur es braucu uz ekspertīzi un
Un milzīgi gaisa daudzumi te gāžās iekšā un pirmā stāvu līmenī, kur ir tie mašīnu tirgotāji un, un visādi darbinieki, ja, tur nav iespējams strādāt dēļ augstā gaisa. Un mans pirmais slēdziens ir, es saku, droši vien servisa daļā, kur servisa daļā atslēgt nosūta sistēmu nevar, tāpēc, ka nu, vienkārši nevar, jo tur izdalās visādas kaitīgas smakas, benzīna un eļas. Ja? Bet pieplūdes sistēma bieži vien atslēdz. Ja? Jo pieplūdes sistēma ir tā, kas ēd enerģiju, ja, kas, kur griežās skaitītājs, ja, un tādēļ pieplūdes sistēma atslēdz, nosūta sistēma turpina darboties. Bet man par lielu pārsteigumu, atverot durvis, kas ir starp tirzniecības zonu un to servisa zonu, pēkšņi caur tām durvīm gaiss gāžās iekšā tajā tirzniecības zonā no servisa zonas. Pirmā momentā es biju ļoti pārsteigts. Bet tad es pasaucu būvnieku drusku malā, lai klients nedzird, ja, klienta pārstāvs, lai nedzird, un es saku, meklē. Meklē tad iemeslu, kur tev tieši tādā daudzumā, kā te laužās iekšā gaiss, kaut kur viņš tiek ārā. Ja. Nu, nav cita varianta. Meklē kaut kur parapetos vai hidroid rievotajā jumtā, kurš te arī tek, ja. Kur būvnieks ir kaut ko salaidis dēlī, kur šis gaiss tiek ārā. Šī ēka ir ļoti neblīva. Šeit var Arnis Zīverts, kas gadu desmitiem eksploatē šo ēku, var pateikt, ka katra spraudziņa, kas fasādē parādās neblīva, viņa švilpdams nāk iekšā ārā gaiss. Ja? Te tiek būvēti Rīgā divi torņi. Mēs piedalāmies šinī te projektā. Un šeit austriešu arhitekts, reku ir tā kā zāģa zobi, tiek būvēti betonēti stāvi, tika betonēti. Un lūk, logi, kurus te ļoti drosmīga firma Šuko ja, izstrādā, piegādā un cer, ka viņi tur turēsies klāt pie tās fasādes, ja? Jo pārsteidzoši, kāds austriešu arhitekts ir iedomājies tādus atskabargainus logus veidot, pie tam šeit tas attālums ir, nu, ja mēs pēc analoģijas teicam 150, teikt kā 200 mm, tad diezgan dūšīgi atskabarga, ja? Un iemesls tam bija tādēļ, ka te būšot paredzēts tāds rotējoša detaļa, ja, kur var pagriezt tā, lai gaiss nāk iekšā un pagriezt pretēji, lai noslēgt šo te kanālu. Un droši vien arhitekts bija iedomājies, ka vajag vējam radīt šeit aizvēju šinī vietā, vajag radīt aizvēju tai ventilācijas detaļai, ja, bet viņš laikam piemirsa, ka otrā pusē šai ēkai apaļajai būs virsspiediens, un tur vējš tieši šķūrēsies iekšā. Un vēja ātrums nenoliedzams šeit starp šiem tie abām ēkām. Skaidrs, ka viņa ātrums tur dubultojās, vai es nebaidos teikt, četrkāršojās, tāpēc, ka gaisa plūsma tiks saspiesta. Kā šī ēka tiks eksploatēta ar tādiem neblīviem logiem, tas ir pilnīgi nav skaidrs. Ja? Līdz ar to... Mēs visi vēlamies vēramus logus. Skaidrs. Kalūdzu? Par manu mašīnu. Vai šajā zālē ir mašīnas īpašnieks, kas ir Dačija, valstumos KD 3101, būtu atnācies līdzi. Un mašīna BMW X5 GD 4446. Mīļie kolēģi, tātad skaidrs, mēs visi vēlamies veramas logus, cilvēks izjūt psiholoģisku diskomfortu, ja logs nav verams, bet tā problēma ir sekojoša. Ja ziemā logi stāvēs vaļā, tad tā nevar būt energoefektīvāka, viņi neizpildīs nekādas tur prasības, kādas būs ierakstīts projektēšanas vai būvniecības līgumā. Ja tā ir publiska ēka ar veramiem logiem, tad ir jādomā kaut kādi administratīvi paņēmieni, kā viņus turēt ciet. Ja?
un tas tiek izdarīts, piemēram, tajā cita dēļa sēkā, tas ir atrisināts, tātad tur gan ziem, gan vasara tie veramie logi stāv cieti, ja jūs varat braucot garām pavērot. Tas ir tiek panākts ar kaut kādām administratīvām metodēm. Ja. Protams, var noautomatizēt. Protams. Mūsdienās nekas nav neizdarāms. Tātad, protams, var būvēt gudro māju ar hibrīdu saucamo ventilācijas sistēmu. Tas ir tai brīdī, kad ārā ir piemērots gaisa temperatūras, tad ļaut cilvēkiem vērt vaļā vai pat automātiski šie logi varētu atvērties. Ja? Var tā izdarīt. Un tad cilvēkam ir personas identifikācijas karte, ar kuru viņš vispār ienāk ēkā iekšā, ēka uzzina, ka viņš ir ieradies darbā beidzot, ja? Attiecīgi tiek ventilācijas gaisa kondicionēšanas sistēma sāk gatavot kādu apspriežu telpu, jo viņš ir iepriekšējā dienā kalendārā ierakstījis, ka viņam būs vajadzīga apspriežu telpa, tā jau tiek sākta kondicionēt. Viņš atnāk pie savu kabinetu, atver savu kabinetu un tur sākā kondicionēt gaisu. Un viņš ir cilvēks, kurš var ieiet tikai savā kabinetā, kāds viņa priekšnieks var ieiet visās nodaļas kabinetos, firmas prezidents var ieiet visās ēkas visos kabinetos. Ja? Interesanti, ka apkopēji arī var ieiet visos kabinetos. Ja? Nu, lūk, vai viņš nav ieradies darbā, viņš ir atvaļinājumā, vai viņš ir ilgstošā kaut kādā prombūtnē. Protams, tajā telpā nav jēga kondicionēt gaisu. Viņš ir atnācis un atvērs logu. Skaidrs, ka uz loga mums ir... Tā bija piekļuves sistēma, uz loga būs apsardzes sistēma. Apsardzes sistēma signalizē gaisa kondicionēšanas sistēmai, ka loks ir vaļā, līdz ar to apkuras sistēma, ja tas ir ziema, pāriet dežūra režīmā aizsargājās pret aizsalšanu. Ja tā ir vasara, tad gaisa kondicionēšanas sistēma vienkārši apstājas, nekondicionē gaisa, nedzesē gaisa šī telpā, jo viņš ir atvērs logu. Tātad iznāk, kad automatizētās vadības sistēma, protams, var to visu izdarīt un uz logu var uzlikt sensoru, ka ja sāk līt lietus vai pūst vētra vai krist virsū šī sensora sniegs, tad šis logs automātiski aizverās. To visu var noautomatizēt un izdarīt, ja iet runa par vienu kabinetu. Bet ja iet runa par brīvā plānojuma biroju, tad es atvainojos, tad rodas jautājums, kurš tad to remote control spaidīs, kurš tad to logu virinās vaļā ciet, ja? Kurš tad tas, kuram tad no visa biroja tas tiks uzdots. Un vai gaisa kondicionēšanas sistēmai ir jāapstājās, ja viens loks jau ir vaļā, vai apkuras sistēmai jāpāriet dežūra režīmā, vai diviem, vai kāds būs algoritms, kas tad dos to komandu logiem aizvērties. Ilze, tavi slaidi. Tātad, mēs pārbaudām ēku uz blīvumu, viņai jābūt blīvai, pēc tam ventilācijas speciālists saka, ka vajadzētu iebūvēt tādus logus, kuriem ir vēdināma kāda sprauga, vairāk vai mazāk intelektuāla. Reku sistemairs var piegādāt dažādas ierīces, kuras var iebūvēt, vai Mārtiņš man stāstīja zem palodzēm, ja iebūvēt kaut kādas pat ar siltumu atgūšanu. Ja? Respektīvi, ēkai jābūt iespējami blīvai, kura pēc tam tiek aprīkota ar vairāk vai mazāk automatizētām vai gudrām ventilācijas iekārtām, kas pēc tam ļauj to gaisu tajā telpā apmainīt. Nesavādāk. Tātad ēkām jābūt blīvām. Savukārt, ja ēkas ir blīvas un naudiņas vai saprāta ventilācijas iekārtošanai pietrūcis, tad tā pārvēršas pa slimo ēku. Pārvēršās pa slimo ēku. Līdz ar to jūsu padevīgais kalps, man prieks, ka tik lielā šriftā, ja, tādā fontā, tas ir mans uzsaukums tātad sabiedrībai. Tas ir tā kā, kā to sauca? Manifests. Jā. Tas ir, kas tas bija? Engels un Karls Marks, ja? Vārds sakot, tas ir manifests, tas ir mans manifests, ka
Jebkuram cilvēkam neatkarīgi no sociāla ekonomiskā stāvokļa sabiedrībā ir tiesības elpot svaigu gaisu. Un ka apkurs un ventilācijas un gaisa kondicionēšanas sistēmām jābūt projektētām, iebūvētām un apkalpotām tā, lai iespējami mazinātu risku cilvēkiem būt pakļautiem kaut kādām kaitīgām iedarbībām. Un speciālistiem ir jādara viss iespējamais, lai personas, kuras pieņem lēmumus, pats jau tas galvenais ir, lai tās personas, kuras pieņem lēmumus būvniecībā, izprastu šī jautājuma lielo nozīmi. Un ceturtais punkts ir veltīts tam, ka mēs nevaram, teiksim, upurēt iekštelpu gaisa kvalitāti uz enerģijas taupīšanas un maksimālas līdzekļu samazināšanas principa. Tā, pa līdzekļiem bija te, es atvainojos. Tātad, nu tā mums būtu jāvirzās uz to, un tādēļ arī es te cenšos šodien šeit un parīt Arhitektu Savienībā cenšos pārliecināt cilvēkus par tā visa nozīmi. Nu, pa ko te iet runa? Atkal par automatizāciju. Tas ir respektīvi, ir jābūt, ja mēs izdaram pārmetumus kaut kādus ēku dzesēšanas sistēmām, tad mums ir jāskatās, kā tad darbojas apkuras sistēma. Klasisks piemērs ir tāds, ka projektējot Pareks bankas ēku, mūsu projektētājs aizsūtīja uz Hamburgu, uz Philips headquarters ēku, ja? Lai mēs paskatāmies, kā vācieši pareizi, nu tā teikt, būvē un pareizi projektē. Mūsu uzveda kaut kur te pēdējā, vienā no pēdējiem stāviem, nosēdināja ar mugurām pret logu un pretī sasēdās vācieši, un saulīt sāk spīdēt cauri šo te stikloto fasādu. Man palika kars, un es prasbu, vai te ir vispār gaisa kondicionēšana. Un viņi saka, jūs nesaprotat. Tie ir perforēti griesti, tie ir augstie, dzesētie griesti. Ja? Es saku, nu, bet vai viņi ir ieslēgti? Un tas vāciets aiziet pie pults, kas te reku Ilze tev virs galvas, ir pults. Un viņš aiziet paskatās, viņš saka, jā, ir ieslēgts. Ja? Nu, es neesmu slinks, es pieceļos un aizēju pie tā termoregulātora. Tā interesanti, kāda šeit ir termoregulātora? Te ir izcili. Ā, nē, nu, var sakot, šis ir izcils, bet tur reku ir Danfoss regulators. Un es redzu tajā telpā, visi regulatori ir uz 5, uz maksimālo sildīšanu. Ja? Un ir, kā viņš apgalvo, ir ieslēgt dzesēšanu. To sauc pa fighting, tas ir cīņa. Šīs divas sistēmas, apkuras sistēma, cīnās pašlaika dzesēšanas vai otrādi sistēma. Ja? Protams, tātad... Nu, tātad, ko es gribu raksturot? Es gribu raksturot, ka mums bieži vien stāda par piemēru kaut kādas rietumu speciālistu vai rietumu izcilos objektus, ja? Bet mēs ieraugam kaut ko tik paradoksālu. Un, protams, ka jābūt ir, lūk, ja tas ir tie dzēsētie griesti un ja tur ir radiators, tas skaidrs, ka tai sistēmai jābūt apvienotai un ka nevar pieļaut tādu cīņu starp sistēmām. Tātad, ar to es gribu raksturot, ka ir... Projektēšanas uzdevumā jānoformulē, kā tad darbosies tās sistēmas savstarpēji. Par iekštelpu komfortu. Nu, tātad jātiek skaidrībā, kādu tad komfortu tie cilvēki sagaida, jo saprotiet, kas par lietu. Prasības pret klimatu ārkārtīgi palielinās. Tātad cilvēki norūpējušies, par to, vai viņiem nebūs karsts, vai viņiem nebūs ziemā pa sausu gaiss, vai vasarā nebūs pa karstu. Līdz ar to šis te standarts, kur es jums ļoti, ļoti uzsvēru, ka atcerieties to ciparu un lietojiet viņu, tas ir brīnišķīgs standarts, jo jūs varat projektēšanas uzdevumā atsaukties uz tabulu numurs 15, ja, un vienoties galu galā ar klientu, ko tad viņš vēlās? Vai viņš vēlās pure ventilation, t.
Tas ir vienkāršu gaisa apmaiņas sistēmu, kura var vienīgi nodrošināt ventilāciju un neko vairāk, vai viņš galu galā vēlās full room conditioning system, tas ir pilnu gaisa kondicionēšana, kas nodrošinās gan svaigu gaisu, gan siltumu ziemā, gan dzēsēšanu vasarā, gan mitrināšanu ziemā, gan sausināšanu vasarā. Nu, tātad, kad visi tie krustiņi. Jo citādāk var sanākt tā, ka klients nesaprot, viņš maksā par kaut ko tādu, bet sagaida, ka būs kaut kas tāds rezultātā. Nu, tātad šī tabula ir vienkārši brīnišķīga. Vienoties, tad kādas sistēmas galvolā tiks projektētas un ko ar viņām varēs panākt. Ja? Es laika trūkuma dēļ tos vidējos variantus pašlaik neapskatu. Ja? Jāfiksē projektēšanas uzdevumi kādiem ārgaisa parametriem. Nu, Rekum Energas speciālisti ir radījuši klimata modeļus. Šis te ir Rīgai, Ūdi, tu nosauks Daugavpilī, var cekot Ventspilī, jā, un kā? Liepājai. Nu, var cekot vairākām pilsētām jau radīts klimata modelis. Tātad skaidrs, ka projektēšanas uzdevumā ļoti rūpīgi jāvienojās. Kādi tad ir ārgais parametri ziemā, uz kuriem tiek projektētas sistēmas? Bet pats galvenais, kāds ir mitrums, uz kādu mitruma procentu vasarā mēs projektējam? Jo ir muļķīgi, ja kāds formulē tikai ārgaisa temperatūru, uz kādu tiek projektēts vasaras režīmā, bet neformulē kādu mitrumu, vai tas punkts atradīsies šeit vai šeit. Jo neaizmirsīsim, ka dzesēšanas režīmā mums dzesēšana notiks līdz fī 100%, pēc tam notiks kondensācija, un rezultātā iznāk, ka delta T, lūk šis te delta T, temperatūra starpība, ir 3 vai pat 4 reizes mazāka, kā delta H kilodžālu uz kilogramu. Tas ir liels enerģijas patēriņš ir aizgājis kondensācijas procesam. Un tādēļ, protams, projektētāji ir apjukuši, jo LBN-ā nav noteikts, cikos jābeidz? Bez 20. Ko tad? Jā, es nopaļošos tu. Centīšos. Var sakot, projektētāji ir apjukuši tādēļ, ka snipā bija teikts, кондиционирование воздуха в Риге проектируется при 25 градусов и 55 килоджоулей на килограмм, ja? 60% mitrum. Ja? Snipovskai točka. Ja? Tagad LBN nav pateikts, kā vispār projektēt. Nu, skaidrs, ka tas ir ekonomiskas rakstura jautājums, tas ir jāizdiskutē ar klientu, uz kuru punktu tad projektēt, ja tas ir mūsu firmas gadījumā Ventspils nafta pirms naftas vads bija aizskrūvēts ciet, ja? Tad, protams, viņi pasaka, ja reizi 50 gados tāda parametri novērojami Ventspilī, tad ir tajā liktenīgajā dienā jābūt vēss Lemberg kabinetā, ja? Un tādas sistēmas mēs projektējam. Ja tas nav tik bagāts vai tas biznes, kas būs tajā ēkā, nav tik ar tādu atdevi, tad, protams, ir bezjēdzīgi projektēt uz vienu reizi 50 gados. Ja? Skaidrs, ka tas ir jāizdiskutē. Ja bankas tagad tiek projektētas uz Snipovskuju točku, ja? Un tas ir 25 grādi un 60%, un Rīgā jau vairākas vasaras, pa divām, trim nedēļām noturās plus 30 un 80-90%, un viņas prasa ekspertīzi, kādēļ viņiem ir karsts un kādēļ viņi svīst, un no šitiem te mīkstajiem krēsliem var izspiest sviedrus, ja? Tad man nākās teikt, jūs neesat samaksājuši, jūs esat nopirkuši 3 reizes pa mazas jaudas dzesēšanas sistēmas. Var cekot, tas ir svarīgi. Paklau, jā, telpa siltu un mitrumu bilants. Nu jā, nu es te vēl daudz ko gribēju stāt. Mēs līdz šai te grafikam, jo cilvēki mīļie, uz šīs te lapas ir visa ventilācijas gaisa kondicionēšanas būtība attēlot. Pilnīgi visa būtība. Tikai tad ir vēl viens seminārs jārīko.
lai to visu rūpīgi izskaidrotu un apskaidrotu. Un gaisa daudzumu arī es nepagūvu pastāstīt, cik īsti gaisa vajag cilvēkiem. Nē, bet tad mēs aizsēdēsimies te līdz sešiem, jā. Gaisa daudzumam ir ļoti liela nozīme, varbūt to tik tiešām paklau. 15 kubikmetri stundā ir LBN-ā ierakstīts kā absolūtais minimums, jā. Es gribu pateikt, ka atkal šinī te Eiropas standartā 1.3.7.7.9 ir ļoti labi formulēts, ļoti labi. Jūs varat atsaukties uz tabulu numuru 8. Ko tad klients vēlās? Vai viņš vēlās zemu iekštelpu gaisa kvalitāti vai augstu iekštelpu gaisa kvalitāti? Četras kategorijas – zema, mērena, vidēja un augsta. Un atcerēties var to ļoti, ļoti vienkārši, jo reku Eiropa uzskata, ka zema gaisa kvalitāte ir, ja ir gaisa apmaiņa, mums ir pierastāks kubikmetri stundā uz personu, ka viņi ir mazāk pa 22 kubikmetriem stundā. Eiropa uzskata, ka tad ir zema kvalitāte. Ja? Vidēji default value, viņi uzskata ir 18. Nu, mēs tādi nabadzīgi, mēs teiksim 15. Ja? Mēs sakam, ka 15. Tad ir zema. Mērena kvalitāte. Eiropa domā, ka ir aptuveni 29, mēs sakām 30. Vidēja kvalitāte ir 45. Un augsta kvalitāte Eiropa domā, ka tas ir virs 54 kubikmetri stundā uz cilvēku. Vidēja 72, bet mēs tādi nabadzīgi, mēs sakām 60. Citiem vārdiem sakot, ar soli 15 kubikmetri stundā mums ir jāvienojās, kādu tā gaisa kvalitāti mēs vēlamies. Un ja mūsu firmā ierodās kāds draugs, un viņš tur sabilē atver kaut kādu krogu, alus krogu, un prasa, lai uzprojektē viņam ventilāciju, tas skaidrs, ka viņam nevar ieteikt augstu telpu gaisa kvalitāti, tāpēc, ka viņš ar tām pārdotiem aluskausiem un desiņām nevarēs samaksāt par to kapitāla ieguldījumiem tajā ventilācijā, ne par eksploatācijas izdevumiem. Savukārt, ja uz firmu atnāk kāds bankas pārstāvs, kuram ir uzdots noorganizēt jaunas bankas vai bankas rekonstrukcijas projektu, ja novadīt, un viņš saka, man kaut ko tādu mērenu tādu, jo viņš baidās kungiem pārtērēt viņu naudu, ja, tad viņam jāsaka, nu kam tad, ja ne bankai? Bankai, protams, ir jāprojektē augsta vai piedzvaigžņu viesnicai vai tā tālāk. Tātad jāskatās ir uz to biznesu, uz to, kas notiks tajā ēkā un attiecīgi jāpiedāvā un attiecīgi jānovienojās, ja, par kādu gaisa kvalitāti tad iet runa. Ja. Paldies par uzmanību. Atvainojos, ka bija liekvārdība un nepagūvu visu izstāstīt.